Re! Viss ēters ir te! Vensāns Dendī pie diriģenta pulca stājās franču simfoniskajai mūzikai veltītos koncertos Latvijas Nacionālajā operā 1923. Gadā, par ko izpelnījās atzinīgas atsauksmes no tā laika latviešu kultūras sabiedrības puses. Vensānam Dendī tika pasniegts īpaši telnieka Burkārda Dzeņa veidots dzintariem izrotāts apsveikuma raksts, ko parakstījušas tādas tā laika kultūras personības kā Alfreds Kalniņš, Teodors Zaļkalns, Teodors Reiters un daudzi citi. Es domāju, ka tas tiešām ir ļoti nozīmīgs dokuments mūsu Latvijas sabiedrībai, skatot visus šos parakstus kopā un apmēram apjaušot, kā notiks mūzikas sabiedrības dzīve šeit Latvijā. Un iekšā tā tad ir divi dokumenti. Viens ir šis pateicības raksts franču valodā, un es saprotu, ir arī latviešu valodā, kas ir smalki uzrakstīts kaligrāfiskā rokrakstā, papildināts ar latviešu tautas tradicionālajām zīmēm, kā arī tādiem nelieliem jugendstila ornamentiem. Tagad šo dokumentu komponistu ģimene vēlas atgriezt Latvijai, un tas notiks Francijas radio festivāla Montpellier laikā, kurā Latvijas radiokurs atskaņos Vensāna Dendī operu Fervāls. Tā ir tāda tiešām liela sakritība, ka Latvijas radiokurs piedalās šajā koncertā, un ka mēs visi tur būsim klāt šajā koncertā, un tātad 24. Jūlijā, 16:00 vakarā, šī relikvija, ja tā drīkst teikt, tiks pasniegta Latvijas vēstniekam. Latvijas institūta vadītāja atzīmē, ka šāds notikums kalpos par izcilu piemēru Latvijas un Francijas kultūras sadarbībā. Bet Latvijas radio kora Vensāna Dendī mūzikas atskaņojums tiks iemūžināts radio ierakstā. Līga Gaigalu, Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.